Re, viss ēters ir te! Atmiņu puķis magonis veidotas no jēra sirds audiem, kā patoloģiski paraugi, pūsta stikla traukos, kuru forma atgādina Pirmā pasaules kara artilērijas lādiņus. Un pie sienas asins sarkanu spārnot attēlu sēriju, jēra audus projicējot uz gaismas kastes. Visus savus darbus britu mākslinieks Padīs Hartlīs interpretē gan kā dzīvošanas, gan miršanas iedvesmotus. Mākslinieka pirmā retrospektīvā izstāde dzīvības cena iekārtota Latvijas Mākslas akadēmijas aulā. Darbu, ko taisu pēdējos 30 gados, ir saistīta ar zinātni un medicīnu, veidiem, kā mainās ķermenis, kā mēs dzīvojam ar izmainīt ķermeni un kā adaptējamies izmaiņām, kas ir slimība, trauma un citu aspektu radīts. Māksliniekam izdodas vizualizēt daudzus aktuālus mūsdienu jautājumus un tabū tēmas. Visi Latvijas Mākslas akadēmijā izstādītie darbi atvesti no farmācijas firmas Rošē kolekcijas. Viena ir retrospektīvā daļa. Tā ir pirmā Padīja Hārlī mākslas darbu retrospekcija. Otra daļa ir dzīvības cena, ko Rošē farmācijas kompānija no Šveices pasūtīja, lai svinētu savu 125. Jubileju. Zāles vidū izvietots pandēmijas laikā radītais darbs beigas turpinājums. No keramikas veidotajās bēru urnās sadurtas adatas, pētot attieksmi pret medicīnisko ārstēšanu dzīves beigās un eitanāziju. Tas skar eitanāzijas tēmu un jautājumu, ka veselības aprūpe reizēm var būt ļoti kaitējoša, jo paildzina miršanas procesus. Manuprāt, nāvei jābūt mierīgam procesam. Dažas medicīniskās procedūras uztur dzīvību, kad dzīvē vairs nav jēgas. Savukārt rokoko stila keramikas spoguļi ar melno stiklu ir Padīja Hartlī pārdoma rezultāts par sabiedrības apsēstību ar skaistumkopšanas procedūrām un plastisko ķirurģiju. Skatītājiem tieši tas ka viņš pārkāp tādas klasiskas keramikas robežas. Es domāju, ka tas ir ļoti interesanti. Latvijas skatītājs nav pieredzis pie šādiem darbiem. Vienlaikus ar šo izstādi Rīgas Stradiņu universitātes anatomijas muzejā aplūkojam otra Hartlī izstāde – Foietālais valdzinājums. Aneta Lesīte, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.